Šodien komisija turpinās diskusijas par hipotekāro kredītu ņēmēju aizsardzību, un līdz šodienai tad būtu jābūt Finanšu ministrijas variantam ar likumprojektu. Ir vai nav, būs vai nebūs, ko varam sagaidīt šodien? Praktiski piedāvājums ir. Mēs šodien izskatīsim, pieslīpēsim, un rīt tad arī būs balsojums par šo priekšlikumu, lai mēs varētu sūtīt saimai izskatīšanai saimā. Un pirmais lasījums varētu būt nākamā nedēļa ceturtdien. Tas nozīmē, ka praktiski jūs sakāt, jau ir, varbūt varat pašķitināt, kurā virzienā tā ņemot, tātad mēs gribam noteikt šo ierobežotā termiņā šo atbalstu, kā arī komercbankām pašām izsakoties gan nozares asociācija, ka šāda krīze varētu būt divus gadus augstie Eiribor procenti un praktiski konkrētu procentu samazinājumu kredītiem mēs noteiksim uz vienu gadu, un pēc gada izvērtējot, kas tad notiks, būs vai nebūs. Ir piemēri dažādi, kā tiek samazināti šie procenti likmes. Mūsu sākotnējā piedāvājumā ir 50% samazinājums. Mēs redzam, ka, piemēram, Polijā ir 30% samazinājums. Tur trijos mēnešos vienreiz var nemaksāt ne tikai procents, bet arī pamatsumu. Bet ņemot vērā, ka Polijā ir stipri zemāka kredīta likme, hipotekāriem kredītiem, tad praktiski tas atbalsta intensitāti pie 50% būtu ļoti normāli. Bet runa tātad ir par reālā procentu daļas maksājumu samazināšanu? Jā, konsolidētā procenta gan tātad Eiribors, gan arī banku pievienotā likme. Kā šis viss ir saistīts ar iespēju sniegt atbalstu, bet pārāk neiejaukties tēmās, kuras parasti valsts nemēdz regulēt. Šeit es domāju par Inu Štenbuks arī pieminēto risku, ka atbalsts kredītņēmējiem var būt precedents, ka valsts iejauc arī šādā tirgus ekonomikas procesā. Mēs šādus riskus vērtējām gan 2009.–10. Gadā, gan 2019. Kad bija naudas atmazgāšanas krīze. Tie paši argumenti – bankas aizies, bankas nekreditēs. Un praktiski sniedzot šo atbalstu bankām, praktiski izglābjot bankas 2009. Gadā, kas Latvijas ekonomikai maksāja vismaz 180,000 jaunu spējīgu cilvēku aizbraukšanu no Latvijas strādāt Īrijā, Anglijā, Vācijā, gan 19. Gadā ievārot šo naudas atmazgāšanas krīzi, ne jau Latvija kā valsts šo darīja. Viss komercbankas piedalījās, un aizkrauklis banka nebija tā viena no spilgtākām, bet nebija tā lielākā, ja ņem pēc apjoma, tad arī Skandināva bankas ļoti aktīvi piedalījās šajā naudas atmazgāšanas procesā. Un sarunās ar starptautiskām uzraugošām institūcijām bija ļoti nopietni aicinājumi reaģēt stingrāk, reaģēt izlēmīgāk pret šādu lietu, protams, tie paši argumenti – bankas aizies, bankas nekreditēs. Un praktiski mēs esam nonākuši pie tā, ka mums ir smieklīgi zems kredītu apjoms. Tātad trešdaļa no IKP, kas laikam viszemākais Eiropas Savienībā. Mums ir visaugstākās likmes. Mums ir praktiski nekādas elastības nav. Piemērs, Grieķijas bankas pašas vienojās samazināt procentu likmi un palīdzēt kredītņēmējiem. Šeit tas nenotiek, līdz ar to mums ir tiesības uz noteiktu laiku atbalstīt kredītņēmējus. Ir vēl argumenti, kas bija ļoti interesants svētdienas raidījumos, ja nosaucot 15% kredītņēmēju, kas sastāda apmēram 20,000, tas jau nav nekas. Ja 20,000 cilvēku nav nekas, pamatā kredīts ir no 30 gadiem līdz 45 gadiem kredītņēmēji, tātad 20,000 nav nekas, kas mums IKP ražos, kas mums to darīs. Tagad Z-ekonomisti ir publicējis valstu pētījumu par ekonomiku, mēs esam noslīdējuši pa 6 vietām, tāpat kā Slovēnija, un mūsu galvenie divi galvenie punkti, kas šādi dara, ir finansējuma trūkums uzņēmēja darbībā, kas tieši attiecās uz banku sektoru, un arī darba spēka
aizplūšana. Un nu, banks gan atsaucas uz to, ka kredīta maksājumu termiņā nekāda nokavējuma protams, nav pieauguši. Protams, nav ka nav. Protams, ģimenes atsakās no ierastām lietām, bērnus uz pulciņiem nesūta, kino neapmeklē pasākumus. Nu, tas taču nav normāli. Un mēs runājam par cilvēkiem, kuri rada IKP mūsu valstī, kuri ir darbaspējīgā vecumā, kuri ir izgājuši visas pārbaudes ar legāliem ieņēmumiem. Un jau septembra sākumā bija 10% no 130 tūkstošiem, tas varētu būt 13. Tagad pēdējā komisijas sēdē tika paziņots, ka jau piekdaļa. Nu, piekdaļa, es saprotu, ir 20%. Tātad mēneša laikā šādi cilvēki, kuri ir uz robežas, turpinot strādāt, turpinot saņemt algu, pat lielāku varbūt, bet viņi jau ir uz robežas kā sliktie kredīti ņēmēji. Bet cik, tad, cik ātri tad būtu jātop risinājumiem, lai atbalstītu šos kredīti ņēmējus? Un kā jūs domājat, vai tiks sasniegts vajadzīgais atbilsts šajā laikā, tuvojas arī ziemas sezona ar nu, lielākiem izdevumiem? Te jau arī viens no argumentiem, jā, ka tas nav galvenais inflācijas pieaugums, produktu un tā tālāk. Es atvainojos, jūs varat elektrības spuldzīt iedzēst mazāk, iededzināt, jūs varat nopirkt lētāku produktu, bet ja jums ir dzīvokli problēmas, tās ir beigas, tā tad tiek atņemts. Jā. Līdz ar to mums ir jāpalīdz. Šeit ir arī satversmības riski, tādēļ šis likumprojekts ir jāpieņem trijos lasījumos. Mēs nevilcināsimies, mums bija ļoti pamatīgs izpētes darbs augustā un visu septembri. Mēs nonācām pie šīta risinājuma, jo sākotnē bija doma ierobežot Euriboru, tad pievienot to likmi un praktiski nonācām kopā ar ekspertiem, speciālistiem, ka labākais variants būtu šo te konsolidēto likmi samazināt par noteiktu procentu. Kā es jau saku, procents vēl ir diskutējams. Bet par šo ir pārliecība, ka vismaz formās ir juridiski korekts un nekādas pretpārsūdzības nav. Protams, mēs arī ņemsim vērā to, ka šis atbalsts būs tēmēts, ja tā tad līdz noteiktai summai. Vai tas būs ar atpakaļējošu datumu? Nē, tas nebūs ar atpakaļējošu datumu, bet, kā es jau teicu, tas būs gadu uz priekšu un vēl ar gadu ar tiesībām pēc gada pēc izvērtēšanas tātad pārskatīt uz vienu pusi vai uz otru pusi šīs likmes. Par to tēmēšanu vēl nedaudz ieprecizējam. Jūs iepriekš teicāt, ka daudz ir, kas ir uz kritiskās robežas, varēs vai nevarēs samaksāt, tad jautājums, kā to robežu izvērtēt? Jo arī, kas izskan, ka varbūt, ka nevajag to plaši, helikopteru veidā mēģināt trāpīt pilnīgi pa visiem, bet tiešām izraudzīt tos, kam šie kredīti maksājumi pieaugumi būtiski ietekmē ikdienas. Tātad mēs cīnāmies pret jebkuru administratīvo slogu un birokrātisko slogu. Un tādēļ vislabākais un visefektīvākais risinājums ir noteikt maksimālo summu, kredīta atlikumu summu, kuri pakļaujas šai sistēmai. Protams, ka mēs iekļausim arī ģimenes ar bērniem, viennozīmīgi, ka šis neattieksies uz tiem nekustāmiem īpašumiem, kuri tiek izīrēti. Tam jābūt ir mājoklim, jo izīrētājs jau saņem kaut kādas līdzekļus, kas var kompensēt šo pieaugumu. Bet ģimenes vai nu, kam ir tas vienīgais miteklis, tad mēs viennozīmīgi nu, palīdzēsim visiem cilvēkiem, kas ir līdz noteiktam līmenim. Par šiem kritērijiem arī paredzat vēl, ka būs nu, protams, diskusijas? Arī kritērijas. Es domāju arī kritērijas, ka arī tās bankas, kuras sniegs brīvprātīgu palīdzību, nozīmīgu palīdzību, un šeit es domāju, ka šai palīdzībai jābūt ir ne mazākai kā viens vai pusotrs procents, ja tad arī uz šīm bankām neattieksies šīs lietas. Ja tātad brīvprātība ir iespējama un tātad brīvprātība ir arī nu, sveicama šādā ziņā, jo gribu pateikt, ka banku reitingi un attieksme sabiedrības pret bankām ir ļoti zemā kritiskā līmenī. Atcerēsimies, ka bankas depozītus, citas valsts sen jau depozītus paaugstināja, bet bankas depozītus nekādā veidā
nepaaugstināja tikai martā, laikam pirmā, kas bija Citadeles banka, sāka paaugstināt depozītu likmes. Ja tā tad visu naudu turam sev, neko nedodam sabiedrībai. Un, piemēram, tās pašas Zviedru bankas, kas ir Zviedrijā, tur pavisam cita situācija. Tā tad vienā valstī mēs varam, savā zemē mēs varam vienu biznesa modeli pielietot, bet citur aiz robežas pie Krievijas robežu valsts mēs varam citu. Ja? Tā tad citu sistēmu pielietot, kur naudu ņemsim ārā, spiedīsim kā citronu, žmieksim, nevis spiedīsim, bet žmieksim kā citronu visu ārā un sūtīsim tad uz Zviedrijas pensiju fondiem to naudu. Ļoti interesants modelis, un es domāju, ka arī nu, teiksim, Latvijas bankai sarunās ar akcionāriem, kas ir regulāras, jāpajautā šī situācija, kāpēc Zviedrijā hipotekārie kredīti ir mazāki, nozīmīgi mazāki, pie mums nē. It kā viena banka, vienas situācijas. Varbūt tad Zviedru banku menedžments liek mūsu menedžmentam tādus rādītājus, ka viņi nu, spiež mūs kā citrons ārā. Jā. Bet šādiem pārmetumiem, kas iespējams ir arī tiešām arī pamatot faktos, bet tik un tā skan visai skarbi, jūs nesagaidāt, ka bankas var arī kādā pozā nostāties un, piemēram, kā arī vakar izskanējis, ka vēl kredīti ņemējiem nevis palīdzētu tas, bet tikai pretēji kaitāt, ja bankas kļūtu vēl kūtrākas kredīti došanā. Es jau stāstīju to, ka tie draudi, praktiski tie draudi valsts līmenī, un to izteica Finanšu nozara asociācijas pārstāvs. Ja? Tagad ir jāsaprot, vai tas ir Latvijas menedžmenta uzstādījums, vai tas ir īpašnieku uzstādījums. Ja? Un es gribu pateikt, ka Zviedrijas piemēram, bankas ir arī kotējās biržā. Un tad gribētos saprast, ja tāds uzstādījums ir valstī, kura robežojās ar Krieviju, ekonomiku iesaldēt, kā reaģēs birža uz šādām lietām. Tas būtu ļoti interesanti. Un biznes, mēs esam brīvā tirgu, iesprom viena banka, nāks cita vietā banka. Mums ir jāveido instrumenti, lai atbalstītu arī bankas ar Latvijas kapitālu, Latvijas īpašnieku bankas, un mēs to darīsim. Jo, protams, tie apstākļi vai nu, konkurence praktiski nepastāv, jo lielais kapitāls, kas ir aiz šīm bankām, praktiski neļauj normāli attīstīties. Un, piemēram, hipotekārā kreditēšanā tā ir, varētu teikt, dzimtbūšana, kad piesien pie bankas un cilvēks, lai mainītu savu finanšu iestādi, tad viņam vajadz gan administratīvie slogi, gan finanšu maksājot tur par pakalpojumu 500, 600, 700 eiro un cilvēks ir piesiets bankai. Un mēs to veic ministru kabinets veido šo sistēmu, valdības vadītājas priekšgalā, un es domāju, ka šāda sistēma atraisīs iespēju mūsu kredītiestādēm ar mūsu kapitālu piedāvāt labākus nosacījumus, labākus noteikumus mūsu cilvēkiem. Nu, tas tiešām ir karsts temats, un noteikti būs arī nemazāk karsts diskusijas gan nozarē, gan parlamentā, un tam arī turpināsim sekot līdz. Paldies par šo iezīmēšanu. Paldies uz šādas skarbi izteiktas kritikas. Teiksim, paldies jums šodien. Paldies.